Nu, kā jūties pēc treniņiem vienmēr šodien? Mazliet nosvīts. Bija baigi labi, man patīk. Bija grūti un tas pats galvenais, ka tu vienkārši pēc treniņa trīci un vairs nevar neko izdarīt. Tas ir labi. Tā vajag. Smagi strādāt un pēc tam jūs gandarījumu. Paldies par treniņu, jā. Davai, tiekās. Davai.